Sveiki, mani sauc Ermijs Baltais, esmu no Latvijas un es studēju Baltijas filmu skolā programmā audiovizuālie mediji. Mācoties šeit Tallinā Baltijas filmu skolā, es esmu izmainījies gan kā cilvēks, gan arī noteikti kā profesionālis. Pieeja darbam, darba ētika ir mainījusies līdz ar iegūtajām zināšanām, gan praktiskajām, gan arī teorētiskajām. Šeit cilvēks izglītojas ne tikai kā skaņas operators, kā gaismotājs, kā cinematogrāfs UTT, bet arī viņš izglītojas kā cilvēks, kurš zina par kino, cilvēks, kurš saprot kino, cilvēks, kurš saprot reklāmu, cilvēks, kurš saprot industriju. Jau no bērnības man ļoti saistīja filmas un kino. Es bieži vien pārdzīvoju tad, kad filma beidzās, un es nevarēju saprast, kāpēc viņai jābeidzās. Un es sapratu jau kaut kad, kad man bija 11, 12 gadi, es sapratu, ka es gribu nodarboties ar filmām, gribu nodarboties ar reklāmām, gribu nodarboties ar video. Un kad pabeidzu augstskolu, šķita, ka loģiskā opcija ir doties uz Tallinu. Kāpēc Tallinu? Jo Tallinas skola likās piesaistoša. Viņai bija ļoti daudz interesanta programma, ļoti daudz interesanta lekcija, pasniedzēja, bija profesionāļi. Un nonākot šeit, Tallina pārsteidza. Jo šķita, ka viņa ir maziņa, šķita, ka viņa nepietiks man. Bet beigu beigās izrādījās, ka pateicoties ļoti daudziem internacionāliem cilvēkiem šeit, pateicoties interesantai lekcijām, pateicoties iespējām, ko tā sniedza, Tallina ir kļūst par manām otrajām mājām. Un šī ir vieta, kur var lieliski atspērties, kur var lieliski attīstīties un kur var lieliski kļūt par gan profesionāli, gan arī par ļoti labu cilvēku.